Re, viss ēters ir te! Pieaugusi Āfrikas cūku mēra izplatība, arī meža cūku kļuvis vairāk. Latgalē siena, pļaujas un labības novākšanas periodā mirušās meža cūkas atrod ļoti bieži. Pārtikas un veterinārais dienests par situāciju Latgalē saka, tā ir dramatiska. Jāzeps ar kundzi dzīvo Rēzeknes novada Pušas pagastā. Tieši Rēzeknes pusē šobrīd ir vislielākā Āfrikas cūku mēra izplatība. Vakar agri no rīta viņš devās sēņot un atrada mirušu meža cūku. Nu, sēņš var redzēt, kur aizgulēt, tā kā balta zoja, kur jau... Tur ir tas staigos, tā domā akmiņš, jādomā pagoja pa prīžam, tīvā veros taču neguļa. Tā kā mirusī meža cūka tika atrastas lapjā vietā, kur izrakt bedri būtu ļoti grūti, Jāzeps telefoniski saņemot PVD atļauju, meža cūkas ķermeni izmantojot plēvi pārvilka uz sausāku vietu. Tāpat viņš pirms PVD inspektora atbraukšanas izraka bedri. Da izraku, atgoju, izvulku pa prīžku, davulku tīvu, tos izraku, davulku toļok es tīņu. Nā, vīt, labi, ka žems labi tropējās rakti. Ieraudzēju, tā pazvanīju tāļām, a tāļis jau jūsim zvanīju. A ko es tu nezinu, ka numeri tāļis pazvanījis, kā medņīgs. Pārtikas un veterinārā dienesta Ziemeļlatgales pārvalde RTV stāsta, ka šobrīd situācija ir dramatiska. Ziņojumi par atrastām mirušām meža cūkām esot katru dienu. Ir bijušas dienas, kad PVD veterinārie inspektori brauc pat uz 7 vietām, lai ņemtu analīzes un konstatētu meža cūkas aprakšanu. Izveidosies tāda situācija, ka lielākā daļa no visām atrastajām beigtajām meža cūkām, par ko ir ziņots, ir tieši Ziemeļlatgales uzraudzības teritorijā. Tas ir Balvu, Rēzeknes, Ludzas puse. Un tur pat tiešām ir ļoti daudz jūlija mēnesī. Šis skaitlis bija vairāk pie 2 nullēm un pat vairāk pārsniedza. PVD arī RTV stāsta, ka šī pusgada laikā Latvijā ir konstatēts vairāk Āfrikas cūku mēra gadījumu nekā visa pagājušā gada laikā. Dienestā uzsver, ka šobrīd notiekošā žoga būvniecība uz Baltkrievijas robežas varot samazināt meža cūku migrāciju. Tomēr vīruss ir pārņēmis Latvijas mežus, un ar to cīnīties esot ļoti grūti. Arī vakcīnas pret Āfrikas cūku mēri šobrīd vēl neesot izstrādātas. Tāpēc PVD lūdz par katru atrasto meža cūku obligāti ziņot. Informācija tomēr ir pieejama, kontakttālruņi ir pieejami, bet ja iedzīvotājs nezin tiešām šo te kontakttālruni, griežoties pie medniekiem, viņš šo informāciju noteikti saņems, jo mednieki regulāri medjot meža cūkas, nogādā paraugus uz laboratoriju pārbaudei, pie mūsu pārtikas veterināro dienestu. Un līdz ar to viņi arī zina kontaktus, kontakttauruņus. Pārtikas veterinārā dienesta ģenerāldirektors Māris Balodis RTV uzsver, ka dienests papildu finansiālo atbalstu no valdības Āfrikas cūku mēra izplatības samazināšanai neprasīšot. Šobrīd PVD pietiekot iekšējos finanšu resursu. Lai Āfrikas cūku mēras neaizīt. Dienests atzīst, ka lai gan meža cūku vidū vīruss izplatās ļoti strauji, tomēr uz šo brīdi plaši saslimšanas gadījumi mājas cūku vidū nav konstatēti. Tenis Bikovskis, Ivars Belka, Vidzemes televīzija.